Jau pēc dažām minūtēm uzzināsim, kuras filmas un to veidotāju šogad saņems Nacionālā filmu festivāla Lielais Kristaps balvas. Ceremonija tiešraidē būs skatāma mūsu Latvijas televīzijas pirmajā kanālā. Un jau šobrīd mums pievienojas man kolēģi Aija Kīnce, lai par nominācijām pastāstītu plašāk. Labvakar, Aija, kādas emocijas valda kinoteātrī Citadele? Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji! Ja to varētu salīdzināt ar tādu filmas uzņemšanas laukumu, kur visi klausa režisoru pavēlē, tad šeit ir tāda sajūta, ka ir viena milzīga ballīte un atmosfēra mazliet līdzinās šampaniešu burbuļiem, jo viesi pirms ieiešanas zālē malko šampanieti. Man tieši aiz muguras ir sarkanais paklājs un fotogrāfs savukārt cenšas visus atpazīstamos režisorus, aktierus, skaņu režisorus, operators pierunāt noiet pa sarkano paklāju. Pozēt viņiem. Savukārt zālē jau ir ieņemtas vietas, jo tūlīt pēc dienas ziņām sākas arī tiešraide no kino Citadeles, un mēs uzzināsim, kurām sešām filmām un 15 individuāliem sniegumiem tad tiks Lielais Kristaps, kas, kā pirms brīža ironizēja Rudolfs Plēps, viens no iemīļotākajiem latviešu aktieriem, tāds mūsu latviešu Oskars taču ir. Nu, lūk, mēs uzzināsim labāko spēļu filmu, labāko dokumentālo filmu, labāko multfilmu un arī skatītāju balvas ieguvēju. Intrigi ir diezgan daudz, kaut vai kurš uzvarēs dokumentālo filmu kategorijā Ruču un Nori vai Mans tēvs Baņķieris. Tas viss tūlīt pat Latvijas televīzijas skatītājiem absolūti ekskluzīvi, jo šeit zālē brīvu vietu nav, bet mēs ar jums tiksimies atkal panorāmā un tad skatīsimies, kurš tad Kristaps ir dabūjis.